Laikā, kad pedagogi cīnās par savam darbam atbilstošu atalgojumu, nemazāk saspringts periods ir arī pēdējo klašu vidusskolēniem. Ir pienācis pēdējais brīdis pieņemt vienu no nozīmīgākajiem lēmumiem, proti saprast, kādu nākotnes profesiju izvēlēties. Lai jauniešiem palīdzētu atrast piemērotu turpmākās izglītības apguves ceļu, šodien Madonas valsts ģimnāzijā norisinājās karjeras diena, kurā ar savu piedāvājumu iepazīstināja un uz skolēniem interesējušiem jautājumiem atbildēja 15 augstskolu pārstāvji. Iecienītākās augstskolas Madonas pusē ir lielākās universitātes – Latvijas Tehniskās Stradiņa un Lauksaimniecības universitāte, izvēloties gan humanitāros, gan eksaktos virzienus. Mēs katru gadu analizējam absolventu tālāku izglītību un konstatējam, ka tomēr noteicošais ir tas, kurā izglītības programmā skolēni mācās. Un tie skolēni, kas mācās dabaszinību izglītības programmā, pārsvarā izvēlas tehniska virziena izglītības programmas. Bet ir arī tādi, kas arī humanitāro virzienu. Man vairāk interesē filoloģija. Jā, man padodas valodas, tāpēc es arī vēlētos vairāk uzzināt par studiju programmām, kuras saistītas ar valodām. Es jau trešo gadu zinu, kas iešu Latvijas universitāti. Es gribu studēt jurisprudenciju un tieslietas. Jā, man tas interesē, saista ļoti patīk. Tā. Skolā norāda, ka pēdējos pāris gados lielai daļai topošo studentu profesijas izvēlē noteicošās ir turpmākās darba iespējas un sagaidāmais atalgojums. Tāpēc aizvien populārāk audzēkņu vidū kļūst banku augstskola, jūras akadēmija un farmaceita specialitātes apguve. Un jaunieši izvēlas finanšu virzienu droši vien. Viņi redz to reālo tirgus situāciju, proti salīdzināt, teiksim, vidēju atalgojumu šajā nozarē ar citām nozarēm, un tas, laikam, tas, ko viņi iegūst, tas produkts, tās zināšanas, ir tiešām tas, kas, laikam, viņu dzīve apmierina. Ja, teiksim, pirms gadiem, kādiem septiņiem, bija tā, ka akadēmija, vispār jūras akadēmija nevarēja nokomplektēt sev pirmos kursus, bet šobrīd jau ir diezgan liels konkurss, un jo, teiksim, konkurss ir lielāks, jo tomēr, teiksim, tā, labāk sagatavot ir jaunie studenti, un tad arī, protams, liela daļa no viņiem akadēmiju pabeidz. Man interesē medicīna, vairāk farmācija. Kāpēc? Es nezinu, man liekas, ka medicīnā darbs būs vienmēr. Jā. Kāpēc domā, ka medicīnā darbs būs vienmēr? Zāles vajadzēs vienmēr, tā kā ir slimības. Laikot kā arī ārstēties. Daļa vidusskolēnu neslēpi, ka vēl nav izdomājuši, kur mācīties tālāk. Tāpēc cer, ka karjeras diena palīdzēs uzzināt, ko vairāk nākotnes plānu izvēlē. Es atnācu tāpēc, ka manas klases biedrenes nāca vienkārši tā paklausīties, jo es nezinu, kur es gribu iet un ko es gribu mācīties. Jā. Tā domā, karjeras dienas palīdz vispār tāda, ka tu esi vēl neziņā, tomēr izvēlēties. Es domāju, ka palīdz, jā, jo tad ir lielākas iespējas kaut ko uzzināt un par kaut ko. Nevis tā, ka tu dzirdi tikai no draugiem. Samazinoties audzēkņu skaitam skolās, sarūk arī studentu skaits augstskolās. Tāpēc augstākās mācību iestādes neslēp konkurenci savā starpā un cenšas atvērt arvien jaunas studiju programmas. Un, protams, arī augstskolām ir jādomā par savu piedāvājumu, ko mēs varam piedāvāt atšķirīgu no citiem. Skolotāju zemais atalgojums ir jau radījis savu iespaidu arī uz jauniešiem. Ģimnāzijā lēš, ka no teju 100 absolventiem katru gadu skolotāju profesiju izvēlas vien pāris audzēkņu. Lai piesaistītu studentus, sporta pedagoģijas akadēmija līdzās sporta pedagoģijai atvērusi arī fizioterapijas mācību programmu, kas iegūst ar vien lielāku popularitāti. Vislielākā interese, lai cik varbūt tas tā izklausītos, ir fizioterapija, treneri un vadības menedžeri. Kā mēs saucam, mums vienmēr prasa, ko tas nozīmē vadības menedžers. Vai vadītājs sporta jomā, tad mēs atšifrējot sakam, tas pats vadītājs. Organizatori norāda, ka lielisks turpinājums karjeras dienai atbilstošās profesijas izvēlē ir februārī notiekošā ēnu diena.